Re, viss ēters ir te! Bet bagātīgus krājumus ziemai piedaloties programmā pats savam saimas galdam šogad izdevies sev sagādāt vairāk nekā 800 mājsaimniecībām. Un pavasarī ar dārza darbarīkiem no saņemtajām sēklām izaudzēti kartupeļi, burkāni, bietes un citi dārzeņi, kā arī zaļumi, kas tagad pārtapuši konservējumos. Mazāk nodrošinātām ģimenēm dalība programmā ļauj ietaupīt līdzekļus un pie vienas no ģimenēm viesojās arī Vidzemes televīzija. Iedod cilvēkam zivi, un tas būs paēdis vienu dienu, iemāc makšķerēt, un būs paēdis visu mūžu. Tā varētu raksturot programmu pats savam saimas galdam. Par to, ka projekts ir palīdzējis izkulties no grūtībām, atzīst arī ģimene no Smiltenes, kura projektā iesaistās jau 5. Gadu. Mēs jau no paša pirmsākuma esam, jā. Jā, mums ir jau ābelītes, kuras nes ražu, jau ir aboļi jau salikti pagrabā. It kā liekas varbūt tāds sīkums, tās sēklas vai kas, bet ja tev pašam tas viss ir jānopērk, nu, pa santīmam, ne, pa centam tagad salasās, ka tas bija ļoti liels atspaids. Ģimene stāsta, ka liels atspaids bijis arī iedotais inventārs, lāpstas, grābekļi, leikanas, arī mēslojums. Dalībnieki audzējuši dažādus sakņaugus, augļus un ogas. Redīsi, dilles, viss. Dilles, bietes, principā visādas sēklas. Tikai savus darbs jāiegulda. Mums bija arī jāņoga. Jāņoga, supenes. Tie arī tiek savā rīti burciņās un pagrabā iekšā, lai zimā ir ko pašiem mēst, ko brāļa bērniem, māsas. Iesaistīties šajā Borisa un Ināras Teterovu fonda programmā ģimene mudināja biedrība Saulskalns Smiltenes novadā. Projekta koordinātori stāsta, ka dalībnieki šādā veidā ar pārtikas krājumiem nodrošina ne tikai sevi, bet palīdz arī citiem. Piemēram, ievākto ražu ziedojot pansionātiem, sociālajiem centriem, kā arī bēgļiem no Ukrainas. Pēc mūsu ražu svētkiem mūsu projekta dalībnieki atstājuši kaut ko mūsu labdarības virtuvei produkciju, kuru viņi saražoja savās dārziņos. Šis projekts ļoti vajadzīgs cilvēkiem, jo cilvēki ne tikai viņi saražoja sev produkciju, ilgam laikam, bet viņi kontaktējas, mēs viņu saucam uz semināriem, uz nodarbībām, organizējam semināri par konservēšanu. Bez biedrības Saulskalns, kas atbalstu sniedz 15 ģimenēm Smiltenes novadā, šogad atbalstītas vēl 22 organizācijas visā Latvijā, kas atbalsta daudz bērnu ģimenes, seniorus, cilvēkus ar invaliditāti un citus, kuri nonākuši grūtībās. Cilvēkiem šī vēlme uzlabot savu materiālo situāciju ir. Un līdz ar to arī nākamajā gadā mēs programmu turpināsim. Dalībnieki paši atzīst, ka šis atbalsts un pašu darbs ļauj būtiski ietaupīt līdzekļus. Interesi par dalību programmā ar vien pieaug, un šogad tādā veidā kopumā palīdzēts jau gandrīz 3000 cilvēku. Santa Ādamsona, Mārtiņš Jakobsons, Vidzemes televīzija.